Produktu ražošanas valsti varēs norādīt rakstveidā vai ar attiecīgās valsts karoga attēlu. Ja produkts būs ražots Krievijā vai Baltkrievijā, informācija būs norādāma tikai rakstveidā. Deputāti to pamatoja ar vēlmi nepopularizēt agresoru valstis ar minēto valstu karogiem. Jebkurš Krievijas prece, nopirktā Krievijas prece, nozīmē nenopirkta Latvijas prece. Tāpēc es uzskatu, ka šeit nav runa tikai par Krievijas precēm, bet arī par to, kā mēs izrādam attieksmi pret vietēju uzņēmēju. Pret grozījumiem bija atsevišķi opozīcijas frakcija deputāti. Šie karodziņi, tā ir tāda priekšvēlēšanu ņemšanās. Tur vieni karogi, otri trešie, tas ekonomiku nemaina. Šādu desu mēs neēdīsim. Ēdīsim tikai to desu, kura ir rulēta runādams minimum angliski. Tikai tad mums šāda desa ir pieejama. Un tikai tad mēs viņu pirksim. Savādāk nevarēsim sagremot. Ministru kabinets noteiks kritērijus, valsts, kurā ražots produkts, identificēšanai, prasības norāžu noformēšanai un izvietošanai. Tāpat tiks noteikti izņēmumi, kad norāžu izvietošana nebūs obligāta. Par pārtikas produktu ražošanas valsts nenorādīšanu pārtikas tirdzniecības vietās varēs piemērot brīdinājumu vai naudas sodu. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.